Labvakar, jūs straidījumā Cobi Zaģiku un Makša, tā ir Lolita. Un tās ir biļetes. Tās ir biļetes. Jauns dizains, modernas, bišķiņ saplētas. Kā jums iet? Nu jau nedaudz labāk. Ko jūs vakar darījāt? Kā izrādās, dejoju kankāni. Tā vairāk neko. Jums patika? Kā jums patika Rīta Stieņa koncerts kopsumā? Kopsumā ļoti labi. Ļoti iedvesmojoši. Un Sergei diskoteka? Arī ļoti iedvesmojoši. Ļoti labi prelūzija. Kad ir jūsu pilnstākajā mirkļi šajā pilsētā? Kurā pilsētā mēs atrodamies šobrīd vispār? Kāda jūs spilgtākai iespēja par šo pilsētu? Šodien man nav īpaši spilgt iespēja. Nevien paši? Nu, tantiņā tirpu bija diezgan spilgta. Tā, kas mums apzaga gandrīz? Jā. Tā bija spilgta tantiņa. Un arī pie pieturas jaunā meitene, kurai tu iedevi ābulu, bija diezgan spilgta. Nu, pasāk par to meiteni. Pārējā. Nē, tu pastāsti par to. Pārējā jau nezinu. Tu pastāsti par to meiteni, es nevarēšu par to meiteni pastāstīt. Tad tu sanāk stipri. Kā tu garšo Daugavpils ūdens? Tā ir Daugavpils ūdens? Jā, tā ir. Kā tu garšo, ka Daugavpils ūdens? Pēc ūdens? Viņš ir foršāks nekā Rīgas ūdens. Rīgas ūdens ir garšīgāks vai patīk man? Patīk. Labi, Sergei, teiksim šo atbildību. Viņā ir vairāk kalorijas? Vairāk kurkuļ. Vairāk kurkuļ. Tie ir tie varžu kurkuļ. Vai. Jūs bijāt raidījumā Cobi Zaģiku un Makša. Šī ir 28. sērija. Mēs esam Daugavpilī. Tā tiešām ir 28.